Re! Viss ēters ir te! Mākslinieces un ilgadējās Jaņa Rozentāla Rīgas mākslas skolas pedagoģis Aijas Jurjānas trīs bērni, Kristīna, Ieva un Pāvils Jurjāni, pēc mammas pārgarās aiziešanas mūžībā nolēma iemūžināt viņas piemiņu un izveidot ikgadēju atbalsta stipendiju topošajiem māksliniekiem. Izvēlēties mākslinieku profesiju ir diezgan drosmīgi, un tas nekādā ziņā nedod nekādu tādu drošu garantu nākotnē, ka dzīve turpmāk būs ārkārtīgi jautra, priecīga un daudzsološa. Stipendija, protams, ir tikai tāds mehānisms. Vislabāk ir, ka jaunieši paši nevar nemālēt un nevar nebūt satraukti par mākslu, bet stipendija ir atbalsts tiem, kuri nolēmuši dzīvot saskaņā ar šādu misiju. Pirmo Aijas Jurjānas stipendiju par pārliecinošu, asprātīgu un intriģējošu māksliniecisko rokrakstu saņēma Jaņa Rozentāla mākslas skolas otrā kursa studente Unda Barisa. Māksla pašlaik, es teiktu, ir bez maz vai mana dzīve, mana dzīves jēga. Tas ir tas, ko es daru jau kopš ļoti, ļoti agra vecuma, un tā kā es tagad mācos mākslas skolā, tad katru dienu sanāk ar to nodarboties. Vienreizējā stipendija ir 700 eiro apmērā pēc nodokļa nomaksas. Mēs nepaliekam tikai pie mākslinieciskajām spējām prasmju nozīmē, ka mākslinieks ir tāds sava laika liecinieks, kuram ar mākslas paņēmieniem ir jākaro visos apstākļos, kādos viņš ir iemests dzīvot. Un nevis kara nozīmē, viņš savā ziņā kalpo tai pārliecībai un tai vietai un lielākai pasaulē, kurā viņam jādzīvo. Aijas Jurjānas stipendijas konkurss notiks reiz gadā. Aneta Lesīte, Andris Sarma, Latvijas televīzija.